25. marts Latvijā tiek pieminēti represiju upuri. Ar katru gadu mēs varam vērot arvien vairāk apkopotu informāciju, klajā laistas filmas, dokumenti apkopoti, un arvien skaidrākā valodā šajās filmās un publikācijās tiek atspoguļoti šo gadu notikumi. Un šajās dienās es noskatījos vienu filmu, kas bija ar nosaukumu Deportācijas 2 naktis, 1 traģēdija. Un īsumā gribētu citēt šajā filmā atspoguļoto saturu. Otrais pasaules karš nesa būtiskas pārmaiņas Baltijas reģionā. Baltijas valstis 1940. gada jūnijā tika okupētas un iekļautas Padomju Savienības sastāvā. Valsts īpašumā pārgāja zeme, rūpniecības uzņēmumu bankas. Īpašniekiem atņēma mājas un pat dzīvokļus ar visu iekārtu. Tā ļaudis ar vienu sitienu tika padarīti par plikiem nabagiem. Jau padomju okupācijas pirmajos mēnešos iedzīvotāji ievēroja, ka sāk pazust atsevišķi cilvēki. Gan ievērojamas personas, gan strādnieki un pat skolēni. Tās bija pirmās represijas un aresti, kas tika vērsti pret tiem, kas pretojās padomju varai vai varēja to darīt. Izsūtīt varēja par to, ka piederēja fabrika, kāds neliels uzņēmums vai zemes īpašums. Labs izsūtīšanas iemesls bija arī darbs pārvaldē vai dienests armijā. Reizēm cilvēks apcietināja par to, ka tie valkāja formas tērpu. Lielākā daļa no arestētajiem cietumos tika spīdzināti un pēc tam nogalināti, bet padomju represijas skāra daudz plašāku sabiedrības daļu. Notika civiliedzīvotāju masveida deportācijas. Tas nozīmē, ka ģimenes bez tiesas lēmuma aizveda tūkstošiem kilometru attālumā no viņu dzīves vietas. Tā bija ierasta padomju metode sabiedrības pakļaušanai un iebiedēšanai. Neviens nevarēja būt drošs, ka nākamās represijas neskars viņu pašu. Padomju okupācijas gados Latvijā notika 2 masveida deportācijas. 1941. gadā izveda galvenokārt pilsētu iedzīvotājus, bet 49. gadā lauciniekus un zemniekus. 1941. gada naktī no 13. uz 14. jūniju Latvijā un Igaunijā tika arestēti un izsūtīti uz attāliem Padomju Savienības apgabaliem šo valstu politiskās un ekonomiskās elites pārstāvji un viņu ģimenes locekļi. Vienā naktī no Latvijas aizveda 15 443 cilvēkus, tostarp 3741 bērni vecumā līdz 16 gadiem. Apcietinātos aizveda uz staciju un ievietoja preču vagonos. Bet pirms tam no ģimenēm nošķīra vīriešus, apsolot, ka gala punktā visi atkal satiksies. Lielāko daļu vīriešu vēlāk ieslodzīja nometnēs, kur viņus vienkārši nošāva, vai viņi nomira necilvēciskos apstākļos. Lēmums par arestu tika uzrādīts tikai ieslodzījuma vietā, bet tās sauktās izmeklēšanas rezultāts tika izlemts jau iepriekš. Nāves sods vai ieslodzījuma nometne, kas bija iekļauta ieslodzījuma vietu sistēmā Gulag. Vēlāk tā kļuva par apzīmējumu visai padomju spaidu darbu sistēmai. 700 Latvijas vīru tika nošauti, bet 3453 nomira no bada, sala un pārcilvēciska darba. Ģimenes par viņu likteni uzzināja tikai pēc daudziem gadiem. Deportācijās kopā no Latvijas, Igaunijas un Lietuvas izsūtīja vairāk nekā 200 000 cilvēku, kas ir 10% no iedzīvotāju kopskaita. Viņu vietā pēc kara tika iepludināti citu republiku iedzīvotāji, galvenokārt krievi, dramatiski izmainot iedzīvotāju nacionālo sastāvu Latvijā, Igaunijā un Lietuvā. Pieminot
izsūtītos Latvijas valsts ir noteikusi atceres dienas. Un šīs dienas ir 14. jūnijas, 25. marts un 5. decembris. Šodien esam pie šīs mūsu pieminekļa sērojošā māte, lai noliekt galvu, nedaudz pabūt klusumā, nolikt ziedus un iedegt svecītes. Ar cerību, ka nekad šāda lieta vairāk neatkārtosies. Nekad mūsu dzīvēs neienāks šāda liela traģēdija. Mums to droši vien neizprast, bet lasot publikācijas, mēs redzam, ka tā patiešām ir traģēdija.